Visā Rīgā ir sliktas ielas, slikti ceļi, slikti tilti. Visās malās bedres. To zina ik katrs. Mums šodien ir izdevies atrast pavisam ideālu tiltu. Kā mēs redzam, šis te tilts Pārdaugavā ir izcils. Tam ir četru kārtu asfalts, tam ir abās pusēs trotuāri veloceliņu platumos, tam ir apmales no granīta, nevis kaut kāda lētā betona. Un šis tilts ir vienkārši perfekts, jo uz tā nav nevienas pašas bedres. Šī konstrukcija ir uzbūvēta 2012. Gadā. Mēs visi labi zinām, ka tilta kalpošanas laiks ir 20 vai 30 gadi, un pēc tam viņš jāsāk remontēt. Iznāk, ka šis tilts ir pazaudējis jau piekto daļu no savas vērtības, kaut arī neviena automašīna uz tā vēl nav paspējusi uzbraukt visā tā pastāvēšanas laikā. Šis ideālais tilts, ko par nodokļu maksātāju naudu ir uzbūvējusi Ušakova un Amerika dome, ir tik tālu pamests, ka uz tā malām jau šobrīd aug sūnas. Piecu gadu laikā uz šī tilta nav uzbraukusi neviena pati automašīna. Tilts ir slēgts joprojām.